Re, viss ēters ir te! Tas ir izaicinājums, bet jātiek galā. Tā par aizsnigušajiem ceļiem saka Latvijas samariešu apvienības Kurzemes nodaļā. Ikdienu apvienības darbinieki dodas pie vientuļajiem senioriem, kuriem nepieciešama palīdzība dažādos ikdienas darbos un neierasties noteiktajā dienā nedrīkst. Labākais samiedrotais pašlaik ir sniega lāpstas, ar kurām gan tiek attīrīti celiņu lauku sētās, gan no sniega atbrīvotas mašīnas. Jau sākusi elst gaismu un samariešu apvienības brigāde piestājusi savā pirmajā punktā. Te tuvāk lielajam ceļam jānovieto atkritumu konteiners, bet lai to izdarītu, bez sniega lāpstas neiztikt. Un bez stās šais dienās neiztikt nevienā vietā, tāpēc lāpsti ir katrā mašīnā. Nākamais ir garāks brauciens pie kāda 90-gadīga kunga. Te samariešu brigāde ir katru darba dienas rītu. Vienreiz izkurās, iemet otrreiz izkurin. Taču tā krāsni ir laba silda, vēl silta nokārdienas. Tad tās divas stundas apmēram paiet, kad izkurās. Sirmais kungs vēl guļ. Kamēr kuras krāsnis tiek pagatavotas brokastis, salikts arī nepieciešamās zāles, jo tās viņš drīkst lietot tikai kāda uzraudzībā. Lita Šīmene saka, lai vai kādi laikapstākļi pie cilvēkiem jāierodas, nedrīkst kādu atstāt bezpalīdzīgā stāvoklī. Talpus kopšana, cilvēku mazgāšana, ģērbšana, veļas mazgāšana. Nu, tas sortiments ir liels, kas ir jāizdara. Daudzpusīgiem mums ir jābūt, mums jāmāk ir gandrīz viss. Ceļš pie Ausmas kundzes jau notīrīts, tāpēc te iekļūšana vieglāka. Viņa saka, dēls jau sen mūžībā, mazbērni var ciemoties reti, jo ir ārzemēs. Par dzīvi gan viņa nesūkstās un priecīga par palīgiem. Nu, dikti labi, jo es nezinu, pa ko es tā nopeldīju, bet tam rieši dikti labi. Meitenes jau dikti visu, ko dara. Malku ienes un es malku šķūnas ar tāli. Un es vairāk nekā nevaru sirda galīgi beigti. Aigars Bražs atzīst, ka šais dienās nevar paredzēt, kāds ceļš vai iebraukšana būs konkrētajās mājās, bet plānotais grafiks tāpēc cietis nav. No karsta ir, kad lāpsti jāstrādā. Vairākās vietās jāparok, lai esam šķūnītiem tikt, vai tie paši ceļgali jāatrok, kuri jāiebrauc. Ir jārok daudz. Vakar, kā jau visi kaut kur dabūja nostrikt, arī mēs dabījām nostrikt, bet veiksmīgi tikām ārā. Mēs vēl pārsvarā strādājam pa divi, ka kaut ko braucam izbraukumā, tad tikmēr, kamēr viens kaut ko dara, otrs mēģina tikt ārā. Ja nesanāk, tad dabūja iekavēties. Latvijas samariešu apvienības Kurzemes nodaļā ir 62 darbinieki, kas rūpējas par 520 senioriem. Pavisam ir 14 transporta vienību, gan lielās mašīnas, kurās ir gan duša, gan iespēja izmazgāt veļu, gan arī mazās. Šodien mēs, saka, nezinot vakardien, kad vai ceļ būs notīrīt, uz šodien mēs saplānojam, kad lielās mašīnas atstājam pie žoga un braucam tikai ar mazajām mašīnām, jo tāpēc, kad malka, ūdens, pārtika, tās ir lielākās prioritātes šobrīd, tas tiek arī nodrošināts. Izaicinājumi ir, bet mēs tiekam galā. Lita un Aigars šodien ar dažādiem darbiem palīdzēja 10 lauku mājās, pavisam nobraukti 140 km. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.